Mani sauc Kaspars, un es kopā ar savu draugu Reini esam Alusbāra miesas un kava saimnieki. Alusbāru atvērām tāpēc, ka nebija vietas Liepājā, kur netraucētu varētu pasēdēt pamalkot alu ar tādu pieklājīgu izvēli. Mūsu alusbārs piedāvā aptuveni 100 dažādas alus katrai gaumai dzīves situācijai. Ja cilvēks atnākot šeit spēja noraksturot, ko viņš vēlās, tad mēs noteikti piemeklēsim. Es pats neesmu liepājnieks. Nebija, nu jau esmu. Es jau gadus pacmit laikam bija tā, kad es laiki īrēju Liepājā dzīvokli un dzīvoju starp Rīgu un Liepāju. Jo es gan arī Reinis būtībā sākām ar šajien braukt dēļ viļņiem, dēļ vēja. Mēs vēl pastāvīgi jau vairāk kā 2 gadus dzīvoju Liepājā. Man ļoti patīk tā ideja, kad tu izkāpjot pa mājas slieks un atrodies jau parkā. Tas, ka nav 3 stundas jābrauc, lai stundu pavizinātos ar sērpdēlu. Liepājā ir iespēja nodarboties ar daudziem ūdens sportiem. Šeit jūrā var gan kaitot, gan braukt ar windsurfu, gan arī sērfot. Un tad ir mums gan BGB veikparks, gan arī pilsētas kanāli, kur var braukt ar supu un ar wakeboardu. Pašam man ir 3 husky, kas ir ļoti aktīvi suņi. Un katrs aptuveni 4 stundas mums ir jāiet pastaigā. Kas man patīk, ka Liepājā praktiski jebkurā virzienā, kur tu skaties, ir pāris minūšu attālumā kāds parks. Un arī lielākais suņu laukumiņš, ko es jebkur esmu redzējis. Tad, kad es paskatos uz savu draugu loku, vai arī teiksim, cilvēkam, ko es ikdienā saistīts, aizvien vairāk cilvēki vai iegādājās Liepājā kādu īpašumu, vai arī pārvācās pilnībā uz šajien. Manās acīs Liepājā tikai auga.